Tagad piesēdusi ietves malā raugos, kā nama logos sabirst zvaigžņu atspoļi. Kā suns sētmalē uzien vienturiem garām gājējiem, kā uzpošas sētas. Noskaņojot iedzīvotājus Līgo svētkiem, laukums pie Līvānu novada kultūras centra uz vienu vakaru bija pārtapis deju skatuvē. Ikvienam garām gājējiem bija iespēja vērot deju performanci Mans saulgriežu stāsts. Audio materiālu sagatavoja kultūras centrs, savukārt horeogrāfiju radīja un dejas izdejoja laikmetīgās dejas mākslinieki no Rīgas Juris Gogulis un Anda Zaremba. Savukārt brīdī, kad saule sāka slīdēt aiz apvāršņa, nogāzē pie Hess mežrozīta, notika saulgriežu nakts uguns iedegšana. Arī šīm pasākumam audio materiālu gatavoja Līvānu novada kultūras centrs. Uguns stabus iededza Rožupes kultūras nama jauniešu deju kolektīva Daidala dalībnieki. Sandra Paegiļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.